Jā, mēs neizskatāmies diezko labi. Ko? Labi izskatos. Cilvēki mums nav redzējuši kopā vairākus mēnešus. Šis ir pirmais attēls, ko viņi redz, ir diezgan skarbi. Mums ir diena bez bērniem. Nu, vismaz pusdienas, nezinu, mēs neesam izlēmuši, vai mēs brauksim. Pie viņiem tas izklausās. Tas izklausās briesmīgi, bet viņi ir pie vecvecākiem. Un viņiem ir ko darīt, un viņiem viss ir kārtībā. Kā zīme. Man patīk šitās te pieliktās zīmes. Jūs esat Rīgā pamanījuši, kur ir asfalts, piemēram, tikko bija vienkārši dirsā. Dēkā bija manīta zīme, kur ir mūsu nodokļi, dēkā bija zīme arī. Noteikti viņas viss kaut kur par Rīgu ir izlīdz vēl labi, bet viņas diezgan ātri novāca, es nezinu, kas to dara. Bet... Šitā jau ir divas nedēļas. Jā, nu jā, dēkā uzreiz viens dienas laikā, man liekas, novāca, bet jā, mēs laikam braucam darīt influencer lietas, jā. Primāri. Nē, sekundāri. Primāri mēs braucam pēc podbirstas. Pēc podbirstas un spuldzītas. Jā. Nu jā. Un tad influencer lietas. Jā, nā. Izskojiet mums Instagram, jūs to neesat jau izdarījuši. Jā. Nē, labi. Man vienreiz liekas tik lieki sacīt tādas lietas, bet jā, tur mēs esam tomēr bišķiņ aktīvāk. Skatīsimies, kur šī diena mūs aizdīs. Mēs vakar redzējām Batman. Tev ātras divu teikumu vērtējums par Batman. Ļoti labs vienā brīdī sāk izmigu. Tu nopien aizmigi? Jā. Oh, shit. Jā. Es seko nenokumēju. Nē, tur bija kaut kāds brīdis, kur tā kā nekas nenotika. Jā, viņš bišķi pa sierēnu. Priekš manis bija, man ļoti patīk tās trīs iepriekšējās Batman filmas. Un es pārēs. Es neesmu supervaroņu filmu žanra fans, bet Batmans vienmēr man patīk, un man tiek, ka viņš ir tik tumšs, un patīk, ka viņš ir tik cilvēcisks, tas supervaroņu. Patīk arī tas aktieris, kas šo Batmanu tēloja. Tev Roberts Pattinsons jau atvarīja? Nē, viņš nepatīk kā dzīvē, kā cilvēks. Kas tev patīk Twilightā? Tev vienkārši patīk, kā viņš izskatās? Viņš patīk, kā viņš tēlo. Ok. Bet tas iepriekšējais Batmans, tas Bales, tev nepatika labāk? Arī nepatika. Ok. Vai vai patīk Batmani, kroči? ko es gribēju teikt? Viņš pa sierēnu priekš manas tā filma bija. Viņa varēja būt pusstundi īsāka. Viņa varēja izviest kaut kādas sierēnās daļas. Jā, viņa varēja būt pusstundi īsāka, jā. Saizmigtētos. Jā, bet visādi citādi ļoti labs risinājums, man liekas, priekš Batmani filmas. Bet varēja būt pusstundi īsāka. Labi, mēs esam podbirsti izvēlēties. Braucam uz kāsēm, kā? Jā. Tas saucās, mēs pēc spuldzītes atbraucām. Man ir sarakst vasals podbirsti, spuldzīte, pots, līme. Neatceros vairāk. Tātad, ko mēs tādā mazāju žubai dāvinam? Es zinu, ka es sev vienmēr esmu gribējis kādu no lieliem Lego komplektiem. Tas ir skaidrs. Jā. Diezgan kruti varbūt, jā. Tā ir kaut kāds... Tā kokumā ai, droši vien, tad ir vērtīgāka, ne? Dāvi. Jā, droši vien, jā. Nu, paši svarīgāko mēs esam dabūjuši. Nē, nebija diršām birstas. Tā, tolets papīrs mums ir. Viss kaut kas mums tur ir. Mēs neesam lērumu konzervus un ūdens apirkuši vienīgi. Es redzu cilvēks ejot tādā... Es nav jāpērk pāris ūdens, jo mums ir jauns filtrs. Jā, filtri mēs jaunu foršu dabījām. Foršu... Jā. Bet nu tajā brīdī, ja kara situācija atslēdz ūdens filtrs, mums daudz nepalīdz. Es pasmalsam no peļķis. Jā. Es redzu cilvēks ejot ārā no veikala ar ratiem pilniem ar ūdeni. Tur? Jā. Un man liekas, ka es kaut ko laižu garām, nu, restīju, ka... Kad es esmu idiots tajā scenārijā, ka es neesmu piekrāvis pilnu māju ar konzerviem un ūdeni. Jo man nav vispār nekrāvājā. Ir bišķiņ tāda dīvaina sajūta, jā, un nezinu. Tiešām šeit, jā? Jā, jā, un tad taisni. Un tajā brīdī mēs šobrīd vienkārši braucam uz McDonald's. Es jūtos kaut kādi. Un pa pieci iet raidījums, kā Džeks tur brauc palīdzēt Ukraiņiem uz robežas. Tā kā es jūtos mazliet savādi šādos scenārijos, bet es nezinu, kādas ir jūsu sajūtas par šo visu. Jūs esat sapirkuši tur
konzervus un ūdeni un tualetes papīru tur mēnešiem uz priekšu. Nu, tualetes papīru mēs tikko nopirkām daudz. Nu, mēs, nē, nu zinot, nu, cik nē, mēs tērējam, tas bija uz nedēļu. Bet, kaut kādā ziņā mums ir kaut kāda tā drošības sajūta, plus otrs tas, ka man liekas vienkārši ļoti bezjēdzīgi tās lietas sapirkt un turēt. Un viņas mums nav kur turēt, tas ir trešais. Jā. Un vienkārši sliktākajā gadījumā mēs nav vairs tam pirmie. Jā, ne, nu... Nu, ceram, ka sliktākajā gadījumā nav, bet vienkārši, jā, es saku, ir vienkārši tā drošības sajūta. Un tas, ka šobrīd tās lietas vienkārši nav kur likt. Plus nav līdzekļu tās lietas iepirkt, labi tāda pārtika, jā, bet tur tā pirmā soma guļamaisi paklāji, tur telts, tur mums arī šāda lieta, piemēram, nav. Nu... Un tu tev, vai tev vairs sapirkt pārtika, ja tev nebūs pat kur palikt dzīvot? Jā, tas ir tā kaut kā, jā. Jā. Es nezinu, jā, es vienkārši laikam sāku par to runāt, lai es gribēju dzirdēt, vai cilvēks mums skatās, piemēram, tādas lietas jau ir izdarījuši, jā, un ja jūs tagad teiksiet, ka jā, tad tas pastiprinās man sajūt to, ka es kaut ko laižu garām. Jā, zin kā, citiem tas vienkārši tiešām, viņš nopircis ir tur, es nezinu, 5 konzervu bundžus, tur rotonus un kaut ko, un viņam ciedot to drošību sajūtu, viņš var tagad turpināt dzīvot, nevis izdzīvot. Jā. Jo man arī vienā brīdī bija tā izdzīvošanas sajūta. Plus mums ir backup plan 2, kur laisties projām, ja gadījumā kas. Tā kā kaut kā tā. Kā tīties, jā. Ja? Mums ir līdzekļi, lai nopirkt biļeti, jā. Nu, jā, kaut gan exactly. Tajā brīdī, es nezinu, nu, jā, tas ir labi. Mums, ja laikam, kurā brīdī nav labs brīdis, bet... Laikam, laikam mums nepietiks šajā video vietas, lai runātu par tik eksistenciāliem jautājumiem. Cik mums 3 minūtes tikai. Es tikai gribēju pateikt to, kad ar katru cilvēku notiks tas, kas ar viņu, kam ar viņu būs jānotiek. Nu, nu, tas arī ir diezgan... Ja viņš būs sagatavojies, viņš būs sagatavojies. Nu jā, bet labi. Tu nevar tā kā Mariupoles iedzīvotājiem, tu nevar šito racionāli stāstīt. Nē, es viņiem to šobrīd nestāstu. Nu jā, tāpēc tas īsti tā kā... Jā, anyway, tas neiet kopā. Es zinu, tur nav šo tēmu, nav... Citviet pasaulē, bet... Mēs jau runām šobrīd par sevi. Vienkārši interesanti bija tas, ka šajā pašā kanālā mums mans... Kohans treneris Amerikā pirms 4 gadiem, ar kur es neesmu sazinājies kopš, es pametu Luizijā, nu, atstāju komentāru, viņš uzmeklēja šo kanālu, jo viņš zināja, ka šis kanāls šeit stāv, un viņš uzmeklēja to un ierakstīja komentāru, ka es varu sūtīt baibu un bērnus uz Luizijā, ja nu gadījumā, tā kā tas vienkārši ir tāds, nu jā, traklaiki, es nezinu, kā jūs jūtaties par to, un mēs laikam tagad braucam uz McDonald's. Nedomāt par šīm lietām. Jā. Tagad baiba aizdomājos. Baiba tikko nāca klājā paziņam, ka viņa nekad nav pasūtījis neko pie lodziņa. Jā. Pasūtījis man desmaizīti dubulto ar kartupeļu restītēm. Klausies mazā kāda doma man kāda, kā es gribu tev piezīt.